Re, viss ēters ir te! Bet līdz ar Krievijas uzbrukumu Ukrainai uz drošākām vietām devās cilvēki un arī iestādes, kuras atradās īpaši apdraudētās vietās. Kara darbībai sākoties Latvijas televīzijas filmēšanas grupa atradās Slovjanskā, Ukrainas austrumos un ceļu sāk kopā ar Latvijas konsulātu no Slovjanskas. Не-не, полмайца. Ātri savāciet visus karogus. Да, да. Не, не вставляйте их. Все флаги забирают. Ноутбуки вам это сейчас нужно сегодня? Скажите, позвони, что я забрал. Что мы хотим сказать вам, латвийскому народу? Берегите свой мир. Ko mēs gribam teikt latviešiem, visai tautai, sargiet savu mieru. Es atgriežos Doņeckas apgabalā uz frontes līnijas, jo esmu bruņoto spēku kapelāns. Šodien dosies prom mūsu konsulāta ģimenes locekļi, tāpēc mēs lūdzam, ja vien ir iespēja, palīdziet viņiem. Viņi daudz darīja, lai nosargātu mūsu abu valstu attiecības. Lai Dievs jums palīdz, mēs jūs mīlam. Lūdzieties par Ukrainu. Так что нехай Господь вас всех береже, благословляя. Мы вас любим и молитесь за Украину. Хорошо. Хочу сказать спасибо нашим операторам. Гинс, подходи сюда. Я вам так скажу. Vēl gribu pateikt paldies operatoriem. Gint panāca. Vakar mēs ar viņu bijām Paskal, kura ir pavisam tuvu lidostai. Es domāju, vēl pāris nedēļas, un es viņu gaidīšu atpakaļ Doņeckā. Я буду его ждать, ну, в Донецке. Увидимся. Да. Все. Латвийскому народу до свидания. Дякую. До свидания. Все. Давайте, тогда мы с ним засадим. Поняли, пожалуйста.